Re, viss ēters ir te! Ņujorkā mītošā latviešu horeogrāfijas leģenda Vija Vētrī gadu viesojas Latvijā un piedalās viņas vārdā nosauktā fonda rīkotajos koncertos. Arī nākamnedēļ, gaidot mākslinieces 100 gadi, tas notiks Rīgas Latviešu biedrības navā ar nosaukumu Mūža deja. Viss vakars ir manā horeogrāfijā. Ir austrumi, ir rietrumi. Tas ir svarīgi zināt. Nu, un tad tā ietvarā, tad sākums ir, zināms, indiešu dejas, kā vienmēr. Un tad otrajā daļā ļoti svarīgi man ir sevišķi viena deja, ko es gribētu minēt, un ļoti tūs sirdī, ir Artura Maskata tango. Tāpat dejā mūzikā atdzīvosies arī antīkās mitoloģijas stāsti par Delfu priesterienu Pītiju un pazemes valstības valdnieci Persefoni. Persefone, piemēram, kura no pazemes tumsas uznāk vienreiz gadā virs zemes un atnes cilvēcē pavasari. Redziet, mums pašreiz ir pavasars. Tā kā tas attiecās, tas nav kaut kas tāds izolēts. Tas viss attiecās uz mūsu ikdienu. Tāpat kā tas Ukrainas karš pašreiz. Un Pitija paredz savā oraklī tās kara briesmas. Tāpēc es viņu arī šoreiz paņēmu. Piedaloties pianistam Vestardam Šimkum, šie mīti un horeogrāfiskie stāsti atdzīvosies dejas un mūzikas improvizācijā. Tāpat koncertā piedalīsies Vijas Vētras dejotāja grupa Rituāls un deja skola Dzirnas. Bet, protams, programmas centrā būs pašas Vijas Vētras deja. Nu, būs jau 2 stundas, ko dejot, ja tik varēs. Ja ne, sēdēšu un izskaidrošu, ko dejošu. Ja nedejošu, tad izskaidrošu to deju, lai iedomājās savā fantāzijā paši. Jau par tradīciju ir kļuvušas Vijas Vētras meistarklases, kas notikšot arī šogad. Tā būs iepazīšanās ar indiešu deju un kustību mākslu, kā arī vēl viena iespēja jaunajiem dejotājiem profesionāli pilnveidoties. Jaunie cilvēki domā, ka nemaz nav jāpiestrādā, tu uzēji tikai uz skatuves un āksties. Un tā ir deja jau viņiem. Bet es to nepieņemu kā deju, jo viņa nav vēl deja. Deja ir māksla. Un deja nav tikai māksla, deja man personīgi sakrāla māksla. Koncerts Rīgas Latviešu biedrības namā notiks 16. jūnijā. Savukārt jau šobrīd tur ir skatām Vijai Vētrai veltīta Gunas Oškalnes vējiņas fotoizstāde Dejas solī uz 100 gadi. Jānis Lācis, Pēters Bakevičs, Latvijas televīzija.